Bet tagad ir vismaz vieta Markus mantām. Šāda te ļoti, manuprāt, ir gaļmēsi lobster komanda. You never feel the way I feel. You don't know if my love is real. Baby, listen to me, here's the deal. When you're not here, I'm not the same. I've been in a new chapter, babe. Been stuck here in a bed for days. I've been staring at the Esiet sveicināti atpakaļ, esiet sveicināti jaunā vlogā. Uzreiz gribu adresēt to, ka es filmēju uz telefonu dotajā brīdī, un tas priekš manis ir ļoti, ļoti nepierasti. Bet, kā jau es minēju iepriekšējā vlogā, man ļoti negribētos pazust uz ilgu laiku, tikai tāpēc, ka man nestrādā kamera. Jā, uzreiz gribu pateikt to, ka... Jā, es diemžēl esmu palikusi bez kameras vismaz uz 3 nedēļām. Es šodien pēc darba biju aizbraukusi līdz Sony centram, cerot, ka tā būs baterijas vaina, bet nē, puisis apskatīs kameru, ļoti bēdīgi teica, ka kamera ir jāsūta prom uz servisu, līdz ar ko es bez kameras būšu 3 nedēļas. Un tā kā man ļoti negribētos pazust uz tik ilgu laiku, es izdomāju, ka es mēģināšu filmēt uz telefonu šonedēļ tādu kā nedēļas vlogu, jo pirmkārt nedēļa solās būt diezgan interesanti, pirmkārt man ir daži PR pasākumi, otrkārt es gaidu ļoti aizraujošu sūtījumu. Un treškārt, jā, man patīk filmēt, es mīlu YouTube un es negribu pazust no jums. Vienīgais, jā, es jūtu, ka man jau smeldz roka no tā, ka es turu telefonu, tā kā jā, nāksies vien pierast. Bet es priecājos būt ar jums, tā kā abonējiet manu kanālu, izrādiet kādu atbalstu, lai man ir motivācija arī turpināt. Bet šodien ir pirmdiena, nekas tāds interesants nav noticis, izņemot tas, ka es biju aizbraukusi līdz Sony centram, atdevu kameru, un jā, tagad ir pulkstens 4, un man vajadzētu braukt pakaļ mazajiem runcim, bet pirms es braucu pakaļ viņam, man vajadzētu aizbraukt uz veikalu, nopirkt pārtikas produktus, bet es domāju, vai tomēr šo procesu neatstāt uz rītu un vienkārši šodien aiziet uz mazo veikaliņu, katrā ziņā es noteikti izdomāšu. Filmēt šos te runājošos, garos runājošos fragmentus uz telefona. Es galīgi neesmu piedus. Nu, bet labi, es filmēju tikai trešo dienu, un šķietami viss tas, ko es pagaidām filmēju, liekas ok. Bet, nu, cerams, ka es rediģējot fināla versiju nepārdomāšu un neizdomāšu, ka visi šie faili ir metami miskastē. Bet jā, es vēlreiz atvainojos, ka kvalitāte nav tik laba kā parasti, lai gan arī to es redzēšu tikai rediģējot šos te fragmentus. Bet jā, čau trešdienā, es pavisam nesen atgriezos mājās, biju darbā, sadrīju visas ofisa lietas. Jā, un pēc ofisa es izdomāju, ka es aizbraukšu līdz molam, jo man
sagribējās jaunus traukus, bet tā kā es nekur tālu negribēju braukt, un viss tuvākais veikals no ofisa ir malls, un par cik tur ir gan Alain Deco, gan Jisks, gan Rito. Es izdomāju, ka es aizbraukšu līdz mallam, un es neiznācu ar tukšām rokām. Es gan īsti neatradu to, ko es gribēju, bet es tik un tā atradu diezgan piemīlīgas lietas. Pretēji tam, ka es biju iedomājusies, ka es atradīšu kādu strauku Alain Deco vai Rito, es atradu viņus Jiskā, un es biju padalīties ar pirkumiem. Es ieraudzīju šādas trīs ļoti simpātiskas glāzes. Mana doma, kāpēc es vispār paskatījos uz šīm glāzēm, bija tāda, ka es izdomāju, ka varētu ļoti skaisti no šīm te glāzēm ēst grieķu jogurtu ar medu vai kļavu sīrupu un ogām. Katrā ziņā, jā, paņēmu šādas te trīs glāzes un, jā, es neatceros, cik viņas maksā, bet cena bija diezgan smieklīga. Tad es atļāvos paņemt divus traukus. Viens no traukiem ir šāda te ļoti, manuprāt, skaista bļoda, un es izdomāju, ka tad, kad es ēdu vainu salātus, vainu pastu, vainu galgalā zupu, šī ir ļoti skaista bļoda, kur es varētu servēt vainu sev, vai vīram, vai Markusam ēdienu. Un tad vēl viens trauks, ko es paņēmu, varētu šķist tāds mazliet netipisks, bet man likās šis trauks ļoti interesants. Arī šajā traukā ļoti skaisti var servēt vainu ogas, vainu jogurtu ar ogām, vainu kādus augļus. Katrā ziņā, jā, man likās simpātiski. Bet jā, es iedomājos, ka es noteikti kādā no visiem iepriekš nosauktajiem veikliem varētu atrast šos te glāzes, kurus es esmu iedomājusies savā galvā. Bet jā, pie mums nekur es tādas neesmu redzējis, iespējams būs jāveic kaut kad vēlāk pasūtījums no Amazon. Tā kā jā, tādi ir mani ātrie pirkumi, bet jā, šodien ir arī ļoti forša diena, tāpēc, ka no rīta bija atbraukuši puiši un uzstādīja skapi koridorā, kuru mēs 20 atpakaļ nosūtījām atpakaļ uz rūpnīcu, lai viņu pārtaisītu, un arī tika uzstādīta lāde, tā kā es gribu tūlīt jums parādīt. Nu tad tā, šādi izskatās pasūtītā lāde, ko mēs pasūtījām priekš Markusa mantām. Mani nedaudz apbēdina, ka tonis tomēr diezgan stipri atšķirās, bet es domāju, ka ar laiku pabalēs arī šīta lāde, jo dīvāns ir tīrīts nu jau daudzas reizes. Bet tagad ir vismaz vieta Markus mantām, viņš arī bez vāka bija ļoti priecīgs, ka viņam ir vieta viņa mantām. Protams, mazais rūpucis ir okupējis manu šos te divus plauktus, bet nu labi, lai jau bērnam tiek, es to varu pārdzīvot, un jā, protams, es gribu arī kaut kad tuvākajā nākotnē izrevidēt šo te maisu, nopirkt tādas kā kastes un sakārtot pa kategorijām, bet tas ir projekts tuvākajai nākotnei. Un jā, šis ir skapis, ko mēs nosūtījām atpakaļ, kā jūs redzat, nogrieztiem līdz gandrīz pašai grīdai. Es esmu ļoti laimīga, šeit ir ļoti daudz plaukti, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tā, nu re, es pamainīju kameras settingus uz 0,5, lai jūs labāk redzētu. Kā redzat, vietas ir ļoti daudz, man ļoti liels prieks, ka mums būs vieta šallēm, cepurēm un atslēgām, un būs arī vieta manām somām. Es domāju, ka es savas somiņas glabāšu gan pēdējos divos plauktos, tās, kuras es izmantoju vismazāk, es turēšu pašā augšā. Šeit būs retāk izmantojumās. Šeit es domāju, ka es likšu smaržas, jo principā nav labi, kā smaržas stāv vanas, tāpēc es domāju, pārcelšu viņas uz šeieni. Šeit man ir doma glabāt saldsbrilles. Nu, katrā ziņā ideju ir daudz, un vietas arī ir tagad daudz, daudz vairāk. Un jā, es jūtu, ka man tiešām ir pāri 30, jo es tik ļoti priecājos par jaunu plauktu.
mani mīļie, es šodien sāku ar jums runāties daudz vēlāk, kā parasti pulkstens ir bez 14 minūtēm 4, bet jāsaka jau vien kā ir. Man šodien ir bijusi tāda ļoti pārdzīvojumiem pilna diena. Un jā, es beidzot esmu savākusies, man liekas, ka es beidzot varu runāties ar jums. Es negribu iedziļināties šajos pārdzīvojumos, jo tie ir tādi patiesībā dzīves sīkumi, ar kuriem man pašai ir jātiek galā, bet dotajā brīdī pulkstens ir bez 15.4, man liekas, to jau es teicu, un es esmu atbraukusi uz zobārstniecību Sīrovā, par ko es esmu patiesībā ļoti priecīgi, jo šodien es ceru, ka man beidzot nomainīs manus pagaidu kroņus uz īstajiem kroņiem. Tā kā jā, tūlīt dosimies iekšā, es ceru, ka viss sanāks un viss būs atrisināts un man nomainīs visu un tas būs izdarīts un es varēšu par to aizmirst un vairs nedomāt. Bet ar to šī diena nebeigsies, pēc tam es braukšu pakaļ Markusiņam, mēs iebrauksim mājās pārģērbties. Mēs iebrauksim mājās, lai pārģērbtos viņš, jo mums šodien ir jādodas uz pasākumu, uz kuru man ļoti laipni ir uzaicinājusi L'Occitane komanda. Un tā kā es mīlu L'Occitane un es ļoti cienu to, ka viņi man ir devuši iespēju tik daudzām fantastiskām sadarbībām un tik ļoti bieži mani lutina, es nevaru palaist viņu pasākumu garām, lai gan godīgi es labprāt brauktu mājās, ieritinātos gultā, paņemtu kādu grāmatu un vienkārši atpūstos, jo man arī no visiem pārdzīvojumiem ļoti sāp galva, bet tas laikam nav nekas dīvains grūtniecībā. Tā kā jā, dodamies mainīt kroņus. Brīdī taisos. Ne īpaši lielā steigā, bet tomēr sakoju līdzi pulkstnim, jo 10:30 man ir jābūt tādās kā brokastīs, brančā, tepat Radisson Daugava, kur lielākais plus šim pasākumam ir tas, ka tas ir burtiski 5 minūtes no mūsu mājām, pat 3 minūtes. Un jā, es esmu ļoti priecīga doties garšīgi paēst, bet vēl es priecīgāk esmu tāpēc, ka es līdzi izdomāju paņemt vīru. Jā, es ļoti priecājos, ka es došos kopā ar vīru, jo mēs tādos pasākumos kopā neesam bijuši. Tāpēc jā, es domāju, ka būs ļoti, ļoti forši. Un tā kā tas ir branč, respektīvi tas noteikti būs tāds kā sēdošais pasākums, es izdomāju, ka es vislabāk jutīšos ar vīru. Bet jā, vakardienas pasākums kopā ar L'Occitane bija vienkārši fantastisks. Es burvīgi pavadīju laiku, iepazinos ar vienkārši fantastiskām meitenēm. Viss bija tik ļoti pārdomāts un atmosfēra bija superīga katrā ziņā. Jā, L'Occitane prot parūpēties par saviem viesiem. Un jā, pat pilnīgi neticamā kārtā, bet man izdevās vinēt bingo, ko es vispār negaidīju, jo man parasti tādās lietās neveicās. Bet jā, vakars bija tiešām izdevies.
Labrīt, mani mīļie! Labrīt! Sestdienas rītā mēs pavisam nesen esam pamodušies. Vīrs jau aizbrauc uz zāli, es baudu savu rīta kafiju. Markus, viņš jau ir ķēries klāt pie krāsošanas. Bet jā, man liekas, es pēdējo reizi ar jums vakar runāju pirms vēlajām brokastīm. Un jā, mums gāja ļoti, ļoti forši, mēs izbaudījām un mūsu iepazīstināja patiesībā ar ļoti fantastisku konceptu. Mūsu iepazīstināja ar aplikāciju, kas saucās Eat in Hotels. Un jā, es patiesībā gribu jums nedaudz pastāstīt par šo te konceptu, tāpēc, ka manuprāt, tas ir ģeniāli. Principā šis Eat in Hotels koncepts piedāvā aplikācijā norezervēt brokastis kādā no labākajām Rīgas viesnīcām, kas patiesībā ir ģeniāli, tāpēc, kad es domāju, ka katrs no mums kaut reizi dzīvē ir aizdomājis par to, ka varētu aiziet paēst brokastis viesnīcā, bet mēs ātri vien aizmirstam par šo domu, jo teorētiski ir sajūta, ka ja tu nepaliec viesnīcā, tu nevari ietēst brokastis. Savukārt caur šo te aplikāciju tu vari rezervēt brokastis un doties viņus baudīt. Tā kā, manuprāt, ģeniāls koncepts. Es atstāšu aplikācijas logo šeit, jūs varat noteikti leju pielādēt, paskatīties, jo manuprāt, koncepts ir ģeniāls un es domāju, ka es noteikti pati viņu kādreiz izmēģināšu. Savukārt, jā, pēc brokastīm nekas interesants nenotika. Es aizbraucu līdz darbam, sadrīju visas ofisa lietas, kas bija jāizdara tajā dienā. Pēc tam atbraucu mājās, izrediģēju video, ieliku video, aizbraucu pakaļ Markusam. Un jā, pēc tam vakars viennozīmīgi neizvērtās tā, kā es to biju gaidījusi. Es negribu tagad iedziļināties un stāstīt, kas īsti notika, jo es pagaidām neesmu gatava, bet mana pasaule dotajā brīdī ir nedaudz sagriezusies ar kājām gaisā, bet nu, es viennozīmīgi pagaidām, kā jau es minēju, neesmu gatava ar to dalīties, bet iespējams kaut kad nākotnē es noteikti padalīšos, jo es domāju, ka es nevienīgā saskaros ar šo situāciju. Un varbūt kādam mans stāsts palīdzēs. Bet jā, es domāju, ka ar šo arī es finišēšu šo vlogu, jo es gribētu savākt sevi un savas domas un saprast, ko darīt tālāk un kā darīt tālāk. Un jā, paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatījāties šo video un tiekamies jau tuvākajā nākotnē. Tā! Face our way.